pie Ķelmes pilsētas Lietuvā topošais vēja turbīnu parks iedzīvotājiem jau kļuvis par ierastu lietu. Arī vietējā zemnieka ganāmpulks gluži mierīgi sadzīvo ar blakus esošajām turbīnām. Tās gan vēl lielākoties ir celtniecības stadijā. Pirmās sāks darboties pēc dažām dienām, bet kopumā parks sāks darboties nākamā gada sākumā. Un šeit 44 turbīnas saražos gadā 900 gigavatstundas elektrības, maksimālā jauda 300 megavati. Tas ir divreiz vairāk nekā visi Latvijas vēja parki kopā. Kopējā vēja enerģijas ražošanas jauda Baltijas valstīs pērn sadalījās šādi: 814 megavati Lietuvā, 317 Igaunijā un aptuveni 133 Latvijā. Šogad Lietuvā jau 1288 megavati, Igaunijā 409, bet Latvija joprojām pēc dažādiem avotiem svārstās 130 līdz 140 megavatu robežās. Jā, diemžēl tāda situācija tiešām ir, un situācija nav mainījusies par nožēlu jau vairākus gadus. Jaunākais vēja parks gan mums ir gadus divus atpakaļ nodots eksploatācijā, taču līdz tam bija vairāk, manuprāt, kā 10 gadi, kad mums faktiski vispār neviena jauna jauda neienāca Latvijā. Runājot par atpalicības iemesliem, amatpersonas uzsver divus blokus. Pirmkārt, Latvijā ir salīdzinoši smagnējāks normatīvais regulējums, piemēram, vides prasības. Lietuvā, acīm redzami, tomēr ir daudz liberālāki šie nosacījumi, dažādi normatīvajos aktos, un tai skaitā arī, protams, viņiem joprojām ir dažādi veidi atbalsta formas arī. Otrkārt, mūsu sabiedrība pret vēja turbīnām izturās krietni aizdomīgāk nekā dienvidu kaimiņi. Pēc SKDS pētījuma vēja turbīnas Latvijā idejiski atbalsta vairāk nekā 60% iedzīvotāju, bet daļa no atbalstītājiem tās nevēlas redzēt savas dzīves iet stūmā. Bažas ir gan par ainavas bojāšanu, gan par ietekmu uz vidi un veselību. Gluži saprotamas iedzīvotāju bažas savā labā mēģina izmantot un papildus bailes iedzīt arī dažādi sazvērstību teorētiķi. Arī Lietuvas vēja enerģijas uzņēmējiem nācies daudz ieguldīt, lai pierādītu sevi kā labu kaimiņu. Pilnīgi saprotams, ka cilvēkiem ir bažas. Tādēļ mēs aktīvi cenšamies ar viņiem komunicēt. Lietuvā mums ir kopienu komandas, kas apmeklē cilvēkus, rīko pasākumus, informē. Ir apmācības bērniem, apmeklējam skolas. Dažus aizspriedumus pret vēja enerģiju varam atspēkot, bet apzināmies, ka zinām ietekme tomēr paliek. Tādēļ mums ir arī kompensējošais mehānisms. Vienkārši sakot, Ignitis daļu naudas atvēl tieši vietējām kopienām dažādu projektu īstenošanai. Latvijā augusta beigās pieņemta ministra kabineta noteikumi, kas uzliks vēja enerģijas uzņēmējiem par pienākumu sniegt finansiālu labumu pašvaldībām un iedzīvotājiem, kuri dzīvo vēja parku tuvumā. Finansiālais labums pašvaldībām un iedzīvotājiem, kuri dzīvo 2 km radiusā ap turbīnām, būs 2500 eiro par megavatu gadā. Tas tiks sadalīts divās vienādās daļās – puse iedzīvotājiem un puse pašvaldībai. Minimālais finansiālais labums gadā iedzīvotājiem būs vienas minimālās algas apmērā, bet maksimālais 3 minimālo algu apmērā. Pie pašreizējās minimālās algas tātad iedzīvotāji varētu saņemt no 700 līdz 2100 eiro gadā par to, ka viņu mājas tūmā uzcelta turbīna. Protams, tas ir no svara un tas arī viens no instrumentiem, ar ko varēja pārliecināt, teiksim. Bet, tiem, kam tas uz viņiem neaptieksies, protams, viņiem tas nebūs arguments. Dažādi mīti un aizdomas ar laiku atmirst paši no sevis. Tā, piemēram, cilvēki no Priekulas un Grobiņas, kur jau 20 gadus darbojas vēja turbīnas, daudz mazāk uztraucas par plāniem veidot jaunas. Tur mēs redzam, ka cilvēki jau ir pieraduši pie tā, ka tādas būves vispār eksistē un ka tas ir tas ceļš uz atjaunīgo enerģiju un uz elektroneatkarību Latvijā. Pašreiz Latvijā ietekmes uz vidi novērtējums tiek veikts 45 iecerētajiem vēja parkiem ar kopējo jaudu aptuveni 10 gigavati. Cik daudz no tiem tiks realizēti, rādīs laiks. Realistiskāka prognoze ir līdz 2030. Gadam sasniegt 1,5 līdz 2 gigavatus vēja enerģijas. Ģirds Zvirbulis, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija no Ķelmes, Lietuvā.